Ciao, mentīte, ciao, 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 ciao. Rīts sācies ar jogu. Jā. Tātad, jā, šodien esmu laukos atvadījuši jūs uz laukiem mazliet, un te jau manīs, ko es iefilmēšu. Mēs brauksim, tagad būs brokastiņas ar mammu divatā, brauksim uz tirgu pēc balkona puķītēm man, jo šeit ir lētāks puķis. Puķi tas nopirkām ar mammu. Tādas skaistas. Liekam iekšā, liekam. Nopirkām puķītes tirgu un viens tādiņš 2 eiro, kopā samaksājām tikai 20 eiro. Man zaigai būs skaists balkoniņš. Tātad ķeramies klāt pie sojšļika marināšanas, vajadzēs sojas gabaliņus, vistas garšvielas, kā arī sojas mērcīti, majonēzi, izvēlos vegāno majonēzi un ķiplociņš. Tātad ielējam ūdeni, uzkarsējam ūdeni, uzvāram buljoniņš pēc kādu gribās buljoniņu, šeit tāds bija, liekam tādu. Veram iekšā, kad ūdens ir uzvārījies sojas gabaliņus un novāram viņus 10 minūtes. Un atstājam arī mazliet pastāvēt buljoniņā, lai iesūcās, ievelkās viss šis skaistais sojas gabaliņš. Un izdomājām likt arī sīpoliņu, tātad visu sagriežam un sasmalcinam kārtīgi, lai mērcītē viss forši, forši jauki. Tātad jā, liekam visu vienā bļodiņā, liekam sojas mērci un liekam klāt, liekam arī majonēzi. Visu lieku aptuveni pēc sajūtām īsti noteikts, cik lieku es īsti nezinu, te aptuveni tā, nu jā. Un vistas garšvieliņas, protams, arī pēc sajūtām, tad visu samaisam un to varam atstāt maliņā. Tātad nospiežam kārtīgi ūdeni no sojas gabaliņiem, lai viņi būtu garšīgi un patīkami. Kārtīgi nospiežam visu ūdeni un liekam viņu cepties uz pannas. Te arī pacepu mazliet mammas plasmasas trauku žāvētāju, piedod mamma. Tad jā, sacepjam sojas gabaliņus tādas smuki zeltaini brūnas, nu kādi vien pašiem patīk, galvenais apcept, lai viņi ir tādi forši un jau mazliet veido kaut kādu tekstūru. Tātad apcepjam, šādi iznāca man, pirmie tādi brūnāki, tad jaucam iekšā mērcītē, es uzreiz lieku karstus, tā kā cepjam nākamo, te jau ir var redzēt, ka esmu pacepusi plasmasas trauku žāvētāju. Un jā, liekam visu iekšā, kārtīgi samaisam, lai visur tiek mērcīta un liksim viņu ledusskapī, liekam uz 24 stundām, tas būtu visideālākais, es iejaucu no rīta, tāpēc man, lai būtu vakarā, jau viņi cepjami bija ļoti garšīgi. Tātad sojšļiks ir iemarinēts, tagad mēs izdosimies ar riteņiem pa maniem laukiem, parādīšu Rihardam kaut kādas vietiņas, kur jau bērnībā daudzījos un kaut ko darīju, tā kā, jā, baigi forša dieniņa, pabraukāsim riteņiem, es parādīšu vispār, parādīšu arī savu mākslas darbu, kur es uztaisīju no ritīgā vecā riteņa, kas, nu, bez ātrumiem, bez nekā vecie PSRS laiku riteņi, nu, sieviešu ritenis gan uztaisīju, ritīgi gribēju tāda smuka riteņa un patiķi pa visu. Taurenītis! Čau, taurenīt! Viņam laikam kaut kas nav labi. Un jā, un pati uztaisīju Ričuku, viņš gan tagad ir, zin kā, tomēr ar viņu tika braukts visu laiku, pirms mammai nopirkām elektrisko, un viņš ir, nu, bišķiņ apskrāpēts un tā, tāpēc, nu, tulīt izstumšu ārā parādīšu. Rekur mans mākslas darbs, gribēju savu baltu retro stila riteni un pārkrāsoju, kā jau var redzēt, viņš ir bijis zaļš, nu jau gadi jau ļoti, ļoti daudz šitam ritenim, kopš viņš tika pārkrāsots, es nezinu, cik man bija gadi. Es pamatskolā vēl gāju, nu daudz gadi atpakaļ, kad tikādu 10 jau nav.
noskrāpēts, protams, pret visiem. Nu, jo viņa nav ķepas viņam, un tāpēc viņš tika likts iekšā visos tajos velo stendos, vai kā viņus tur sauc. Un tad tāds kaut kāds, man bija cits groziņš, kad es viņu uztaisīju, man bija tāds brūns groziņš pīts, kad es viņu pati uztaisīju zvanu, atceros vēl šādu paņēmu nopirkām veikalā, baigais. Trakais tāds zvaniņš, baigā skaņa. Nu jā, un tāda es uzšķinīju, viņš bija zaļš, vecmam, vispār tas bija vecmamas ritenis. Un jā, un es uztaisīju savu riteni un vālāju tā, ka nemetās. Vienīgais, ko nedabūjām, gribēju vēl to ķēžu aizsargu to, lai nevar ieraut bikses vai ko, bet nu kaut kā tā, tāds smuks darbiņš. Eju, kāds man zog riteni. Vei! Ok. Labi. Laikam iešu ar kājām šodien. Nav bies ņemšu elektrisko, mums te ir. Te var izvēlēties elektriskais, var mocīti, var super skaisto zaļo desnu paņemt, skūterīti varam paņemt, bet šoreiz ņemsim šīrā skaistuli. Es braukt ar balto rītu, un Rihards man nozaga. Es gribēju, lai viņš braukt ar elektrisko. Tā, kaut kur viņš tikai jāieslēdz. Ieslēdzam. Ojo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 j
Tāsimies pie pirmā pieķa punkta šeit. Noparkojam savus motociklus. Nē! Galvenais, lai neiekrīt dīķi. Nē, neiekrīt. Tātad pirmais punkts ir šis te. Es bieži šeit nācu. Bieži šeit nācu neko nedarīt. Tas mans skaistulis baltais, zin kā, princis baltā zirgā, bet princis baltā uz baltu velosipēdu. Davai, davai, min. Man jau te motoriņš, jau zirneklītes arī ar mani kopā. Šīs jau ir kādu laiku. Es atceros, kad pamatskolā mēs te nācām bieži un sēdējām, runājāmies un visādas lietas taisījām. Šis gan ir nesen uzbūvēts, bet arī ļoti skaisti. Pilnīgs pieniņa lauks. Un dīķis tepat. Es tik saprotu, agrāk šī bija upe, cik man tā stāstīja. Tur laikam pat gulbi ir, kur tieši pa vidu saliņā ligzdi noteikti. Jā, viss saziedājas tagad skaisti. Tad lejā ir pantons, tāds tilts, kas ir agrāk bijis paceļams, un tad agrāk bija tāda liela krūmi, kur mēs arī bijām uztaisījuši būdiņu. Kam tās likās kājas? Čau, Marija! Čau! Paskaties, kur tu man viss! Kāpēc? Tu tik jūti, sīkaris! Tu jāgrāk!
visādi laika apstākļi. Tagad jau mēs sēžam jakās un arī tik līst. Un iepriekš biju reāli paģērbusies šortos, jo bija ritīgi karsts un man šodien es jau, man liekas, cik outfitus esmu nomainījusi. Mēs sēžam zem filātenam višķi līst virsū mums arī. Pēc lietas vienmēr nāk saule. Kāds reiz tā teica. Tā arī ir. Ir tik skaisti saulīt spīd un lietas līst. Tā arī labi patīkās.